Šīs dienas tēma ir šampiņona tīrīšana. Re, kur man ir šampiņoni. Šampiņoni un sēnes ir tāda lieta, kas nenormāli uzsūcās ūdens. Viņš jau ir apmēram 95% ūdens, man liekas, sastāvdaļā šampiņons pat par sevi. Ja mēs viņus mazgājam, ja, mēs viņus liekam ūdenī, kas notiekās, viņš vēl uzsūcās ūdens. Tad, kas man nepatīk, mēs to daram, mēs savojam, teiksim, mēs nevaram dabūt tādu smuku apcept sēni, jo šķidrums vēl iztiek ārā pannā. Tad, ko es ieteiktu darīt ir, vai nu paņemam lupatiņu, un paņemam un tīram to sēnu vienkārši šitā te, un notīram, vai, ja jums ir kāda veca zobirsta mājās, kas droši vien ir, vai ne, tad mēs varam paņemt veca zobirstu, vai man šeit ir vienkārši tāda birstīt, mēs paņemam un vienkārši notīram tos netīrumus nost. Mums nevajag uztraukties pārāk, no, ka viņam pilnīgi sterils būs tāpat, mēs to pabeigsim mūsu cepšanas procesā. Mēs galvenais gribam dabūt tās smilts nost un netīrums, un mums ir viena sausa sēne, kas ir baigi svarīgi.